Red Bull Open Ice ir lielākais amatieru hokeja turnīrs brīvā dabā. Uz dīķiem, upēm vai ezeriem. Šeit vīri ļauj vaļu sirdīm, emocijām un mīlestībai pret spēli ar ripu un nūju. Vēl nedaudz un visi ies vaļā. Tā ir lielu veču lielais hokejs, tas ir, kas nav, teiksim, tikuši kaut kādā amatieru līgā vai profesionālā spēlēt, jiem šitā ir īstā vieta. Ledus! Ledus ir pirotils rītībā! Lai ierastīt savu komandu svārdu! Jā! Tajā tabulas sadaļā, kuri turpina cīņu. Aidi! Uzvaras formula, labi draugi un riktīgi izlādēšanās. Un tad mēs arī uzvarēsim. Tehnika nav tik svarīga, tieši komandas gars, viss, kā jākapā vienkārši un viss, jā, tad būs rezultāts. Gribas spēkam, pirmais, otrais jācīnās līdz galam. Nespēlēt no aizsardzības, domāju, jo, nu, jāiet priekš jācīnās par katru ritmu. 32 komandas, viens dīķis, viena diena un viens čempions. Cīņa par katru metru, bez spēka paņēmieniem, bez vārdsargiem un zonām. Viss pa īstam, klasiskā nozīmē, ar un bez asumiem. Nav problēma, nekāda problēma nav. Baigi labā cīņa. Paņemās kraklu un ieliecie, un cīņa, nu, viss kārtībā. Ārā nāk adrenalīns, sportiskais, nu katrā ziņā sportiskais, protams, pa līmeni te grūti spriest, jo tas ir dīķi hokejs, sleds, bet viņš ir tāds, kāds viņš ir, un tās kupenes apkārt, un mest nedrīkst. Bet es domāju, ka kā reiz visiem tiem dalībniekiem ir tāds līmenis, kāds ir vajadzīgs šajā vietā. Profesionāļi te nav ieradušies. Senās! Tāda te aizsardzīt! Dīķa hokejā komanda spēlē ar četriem laukuma spēlētājiem. Hokeja forma nav obligāta. Galvenais, lai ir slīdas cimdi un ķiveri. Un, protams, duša pa laukumu joņot divreiz pa 15 minūtēm. Vairāk metas pa vārtiem. Grūti! Rītīgi lēk. Vienu piespēlītas priekšu, un tad lai viens piebakstu vēl. Samā zonā daudz nedomāju. Šitien arī, nu, kamēr kaut ko šādējies, šādāk atņems. Gošaņi, minūte gatavība līdz otrā puslaika sākumam. Dīķi hokejs, tas ir tā lielu veču smilškaste? Īstenībā jā, tā varētu teikt. Viņiem sanāk? Jā, mūsējiem sanāk. Kā iet jūs? Ļoti labi, 6-1 šobrīd. Skaidrs ir viens. Hokeja kaislība latviešu sirdī turpinās ne tikai arēnā Rīga vai pie TV ekrāniem. Hokejs vispirms sākas šeit, uz dīķa vai sētā. Kopā ar čaļiem, kur lielākā balva jau pati par sevi ir spēle. Pirmais dīķa hokeja posms Latvijā jau ir aizvadīts. Vēl nūjas krustos Salvas pusē un, protams, lielajā finālā Rīgā.